Patriks labā ātrumā ieslidosies, pats iet uzbrukuma zonā un tur labi, lai aiz vārtiem aiziet, piespēl vārtu priekš vārti! Un jā, otrs metiens un mums vārds gūs neviens cits kā Ivo Rēnīgs. Un rezultāts jau ir atklāts diezgan ātri, 28 sekundes ir pagājušas tikai no spēles. Jā, nu izdevās ātri pārējiem mainiekiem un apslidoja Patriks ap vārtiem un jā, rezultātā tad no vārtu priekš arī Ivo. Nu, tur Bričs ar Ripu raid to dziļāk partneriem, bet pie Ripas jau laikam ied Šegers. Un Patriota mēģina izraidīt ārā, bet tas neizdodas. Jā, Bričs ar Ripu notur zonā. Un vārti! Un, ja nemaldos, neviens nepielabo, tad numurs 79. Sandis Bričs realizē vairākumu viesiem un izlīdzina spēles rezultātu. Nu ko, 10 minūtes un 2 sekundes uz tablo un rezultāts jau ir 1-1. Ļoti ātrs sākums. Jā, nospēlēts ir 2 minūtes gandrīz jau, jā, bez 2 sekundēm. Jā, un jā. Ja šādi turpināsies, būs ļoti rezultīvs hokejs. Tad iespējams katrā minūtē mums būs vārdu Ripu. Zemgals Aļņa raid to dziļāk, un tur Bulemenovs pie Ripas, jo joprojām ir pie Ripas uz vārtu priekš iziet, mētiens ir garām vārtiem. Un tur labi saspēli Zemgals Aļņa izpildījumā, uzmetiens vārtu virzienā, un tur jau atkal Bulemenovs stūrī ir ar Ripu uz vārtu priekšu bloķēts. Zogs ar Ripu, Zogs uz aizsargu. Aizsargs notur Ripas zonā joprojām. Te mētiens un ir vārti! Numur 92. Ričards Renārds Blumenovs gūsta Zemgals Aļņiem otros vārtus šajā spēlē. Un rezultāts kļūst 1-2. Jā. Labu Zvantēmeri iedēja, labs Zvantēmers un nepaspēja Patriotu vārdsargs pārvietoties un vārti. Skaisti vārti. Jā, un rezultāts mums ir 1-2. Cies uzbrukuma zonā, un tas arī notiek. Un sekos metiens Švinka vārti! Un Patriks Švinka gūst otrs vārtus. Jā, nu ļoti skaists solo reids padevās Patriotu spēlētājiem Patrikam Švinkam un rezultāts uz tablo 2-2. Un pirmajā periodā ir atlikuši tikai 7 sekundes. Nu, ko 4 vārti jau ir pirmajā periodā. Aizraujošs hokejs. Jā. Viņiem tās džersijas, es sākumā domāju, ka viņas visi ir, nu, kad vienam ir parakstīts, bet viņas visi ir tādas. Man pagalu izstājās. Un ir vārti! Numur 10 Jānis Staļons gūsta mainieku rindās trešos vārtus un izvirza mainiekus vadībā ar rezultātu 3-2. Jā, Jānis Staļons gūst vārtus. Apsveicam Jāni, piedod, varbūt tās uz sekundīti nepamanīju, bet jā. Galvenais, ka es pamanīju. Nu ko, laba dāvana tēvam. Armand, šie vārti noteikti no dēva bija tev. Jā, 100%. Bija Lāsmanīs. Tur tālāk uz priekšu uz Mencens. Mencens tālāk uz Lopatko Jūrī. Jūris būs pirmais pie Ripas. Jūris ir pirmais pie Ripas. Bet Ripa tur aizslīd tālu prom. Un Drāva grib. Jā, uz Jūrim labi iespēja un vārti! Beidzot! Jāsaka, ir backhandiņā skaists vārds ielika Jūris Lopatko. Mālec, Jūris Lopatko gūst, jā, Patriotu 4. vārtus un, Jūris laikam ir gūst pirms tam arī vārtus. Iespējams, jā, bet varbūt tās es arī maldos, varbūt tās šie pirmie šajā sezonā. Bet es visu pārbaudīšu, jo tur mums ir pirmie. Un Ripu viesi, tur labi iet zonā, tur pats un vārti! Un viesiem mums gūst vārtus
numur 43 Everts Grants. Tur izstījās, ka no savas aizsardzības zonas aizlidoja pāri visam laukumam un guva vārtus. Tur mainieki atļauja vienam pašam iziet vārtu priekšā un to, protams, arī izmantoja hokeja klubs Zemgales Aļņi. Un rezultāts mums ir 4-3. Rēniks labi iespēja 2-1. Tur mēģināja Ivo atdot apakaļ piespēli. Bet ar ripu joprojām Ivo Rēniks. Pietur ripu metiens. Un Vintens iesaistās cīņā un lieliski nospēlē. Paulovs uz Rēniku, apakaļ Rēniks. Tur neizdodās nokontrolēt ripu. Dziļums, metiens, pilnvats vārti! Vārti! Lauris Drava pielabo metienu un skaisti vārti. Šie tiešām bija skaisti vārti. Jā, šādi, protams, ir jātrāpā. Bieži vien spēlētājiem šajā situācijā nāk arī veiksme palīgā. Jo Ritvars Dziļums meta un Lauris Drava skaisti no gaisa ar nūju sitienu uz leju pielaboja un ir vārtu priekš visu. Un Niksons uz Ivo Rēniks un labi iespēja tur 3-1, 2-1. Tur uz Niksons atvainojas un ir! Arturs Valkmans gūst vārds. Komandas kapteinis gūst vārds Patriotiem. 6-3 uz tablo. Bet te jāsaka, kā ir, viss uzbrucēju trīnieks nospēlēja ļoti labi, jo Ivo ievilka ripu, Ivo arī nemeta. Kā redzēja, deva uz Niksonu, Niksons uzmeta un atlicošajai ripai bija komandas kapteinis klāt. Jā. Tu taču to redzēji? Protams, ka es redzēju visu. Es jau sākumā domāju, ka Niksons jau iemeta. Labākie spēlētāji tad... Mainiekiem ir Juris Lopatko un viesiem tas ir numur 79. 79 Sandis Bričs. Apsveicam abas komandas ar labu aizvadītu spēli. Jā, tad uzvarējām Zemgales Aļņas 6-3. Pirms spēles jau zinājām, ka pretiniekos ļoti spēcīga komanda. Juris labākais! Jo pirmajā vietā otrajā konferencē. Respektīvi zinājām, ka būs ātra spēle, bet zinājām arī, kur džeki viņiem vislabākie. Tad, principā, tos centāmies tā kā neutralizēt. Un tad beigās tā arī sajās. Ka Laurīts, principā, salauza spēli ar savu goliņu un tad jau aizgāja.